Šis ir mini-futbola laukums. Tā viņu sauc Rīgas 33. Vidusskolas audzēkņa un direktore. Skola vien pārdesmit metru attālumā, bet tehniski tas nav skolas īpašums. Šodien gan skolas vadībai mērs pilns, un viņi paši novelk norobežojošās lentas. Vakar vakarā sociālajos tīklos kāds jaunietis publicēja bildi, kur redzams, kā konstrukcija atdalījusies spēles laikā. Viens jaunietis guvis traumas un nogādāts ārstniecības iestādē. Viņa māte šodien stāsta, ka dēls no slimnīcas izrakstīts. Finiera borti vēl pagaidām turās, lēnām pūst un stingri šūpojās, bet vēl turās. Direktori mums stāsta, ka jau 2017. Gadā pirmo reizi rakstījusi iesniegumu departamentam ar lūgumu šo spēļu laukumu atjaunot. Šajā laikā bērni un iedzīvotāji to ir darījuši paši un mēģinājuši kaut ko šeit glābt. Šeit ir stiprinājumi ar striķiem, ir novilkti zvejas tīkli, bet tā panām šeit viss šūpojās un ir diezgan bīstams. Un ja nu tik tālu ir tikts, tad šeit vēl var paklupt sparot bumbu. Direktors stāst, ka sporta stundās laukums netiek izmantots jau sen. Audzēkņiem arī teikts, ka tas ir bīstams. Aiz zveju tīkliem viegli aizķerties un no pūstošā finiera krīt ārā bīstami garas skrūves. Sapratam, ka viņš ir nedrošā stāvoklī, un, protams, mēs neizmantojam. Pagājušā nedēļa atbrauca no īpašuma departamenta pārstāvis, un viņš arī fotografē, un kas būs tālāk, mēs redzēsim. Skolā mums arī parāda. Tik tiešām, ik gadu, kopš 2017. Gada, tiek sūtīti iesniegumi infrastruktūras departamentam, un katru gadu tiek gaidīta kāda rīcība. Departamentā mums stāst ko citu. Darbi bija jāveic skolai. Šo ikdienas apkalpošanu, uzturēšanu, aplūkošanu, apsekošanu dabā vajadzētu iestādēji, teiksim, sekot līdzi, kā jebkurai citai iekārtai, kas ir teritorijā, vai vienalga soliņš, vai kāda cita rotaļiekārta. Skolā saka, ka tas jau ir pašvaldības īpašums, nevis skolas. Pašvaldības īpašums ir arī pat skola, bet lietošana jau ir iestādes pārziņā. Bet darbi pēc skolas iesniegumiem neesot veikti, jo lūgumos iekļauta apkārtējās teritorijas labiekārtošana, kurai nepietiek finanšu. Bet šajā laukumā departamenta atbildība esot tikai segums, kurš esot uzturēts un pēdējo reizi atjaunots 2022. Gadā. Apkalpošana nozīmē to tikai šī seguma uzturēšana, neskaitot bortu atjaunošanu vai kādu citu tīklu nomaiņu. Apsekojot objektu pērni, secināts, ka tas ir izmantojums līdz tiek lemts par atjaunošanu, neatzīmējot kalendārā datumu. Šis gan nebūtu nav vienīgais šāda veida laukums. 2010. Gadā uzbūvēta vairāk nekā 30 futbola laukumu un visiem drīz beigsies 15 gadu eksploatācijas termiņš. Ko darīs ar šo un citiem, nav skaidrs. Departamentā atvēlēta ap 10 miljoniem eiro sporta un rotaļu laukumu atjaunošanai, bet sadali izlemšot šī gada laikā. Dāvids Frenfelds, Krišjāns Leits, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.